Vidzemes reģionālās vizītes ietveros valsts prezidents Egils Levičs šodien apmeklēja Madonu, kur līdztekus diskusijai ar iedzīvotājiem par administratīvi teritoriālo reformu, nacionālo attīstības plānu un valsts budžetu un citiem jautājumiem iepazina arī jauno tieslietu namu, kuras vinīga atklāšana paredzēta decembra vidū. Vizītes turpinājumā prezidents devās uz Cesvaini, lai aplūkotu, kā veikušies Cesvainas pils atjaunošanas darbi pēc traģiskā 2002. Gada ugunsgrēka, kā arī tikās ar iedzīvotājiem, skolēniem un skolotājiem Cesvainas vidusskolā. Paldies pašvaldībai un arī skolas direktoram un vadībai par to, ka tie spēja uzturēt šādu pozitīvu garu Latvijas reģionos. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, kad reģioni mums ir tikpat svarīgi kā Rīga, kā jebkurš cits Latvijas vieta un Austrumvidzeme, Madonas apvidus ir, un ir nu, viens ļoti interesants arī kultūrvēsturisks novads mums un cesvainieši un madonieši prot savu identitāti vienkārši nest iznesīgi un ar lepnumu. Paldies jums par to. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.